vienmēr labas lietas ir trīs, un vēl joprojām Ventspilī. Laiks ir tāds, kāds ir, un decembrī viņš nemainīsies, nu, višķīt janvārī var būt, bet nekas daudz nebūs. Šis slapjums ir taisni tāpēc, lai mēs redzētu, kur mums roka jāpieliek nākošā gadā, kur vajag grāvis, kur ir jātīt caurteks un kur jālabo viņas un pat jābūvē no jauna. Šie daudzie gadi pagāja lielā slinkumā, jo nīcināja ārā visu, ko varēja iznīcināt, jo bija pietiekoši daudz kolhozes, kuras nevajadzēja nīcināt ārā, jo cilvēkiem bija darbs. Cik Krievijā neēda mūsu marināts gurķis un mārutkus, jā. Kāposts, kartupeļus un gaļa arī un desas, protams. Mums ir kaimiņi, kam ir mums līdzīgas gaumes. Viņi zin, ka mēs mākam labi strādāt. Un, protams, ka mums būs jāveido labas kaimiņa attiecības ar visiem kaimiņiem. Bet tas nozīmē, ka mums būs jāiemācās kaimiņu arī cienīt. Nevis tas tāds un tas šitāds nav svarīgi, kā tur ir tautība. Tas kaimiņš var būt jums aiz sienas vai aiz žoga. Bet ja jūs būsiet pieklājīgi, laipni, labestīgi, tad arī tie kaimiņi pret mums būs taisni tādi paši. Man katru darbdienu zvan no Novgorodas, un man latviski saka, labrīt, Anita. Jā, ja kāds zita, viņam acis liels. Jā! Tā ir tikai cieņas izrādīšana. Es nezinu, kā jums, bet man krievu cilvēki saka, labdien, latviski. Un man nemaz nav grūti viņam atbildēt krieviski. Un tas ir apusēji. Ko gan mēs esam iedomājušies? Jā, tas nozīmē, ka mēs dzīvojam padomu laikos un mums vajag to vienu ienaidnieku. Jā, tas ienaidnieks gan sēž spogulī, paskaties jūs uz sevi lūdzu. Kādi tad esam mēs? Svētus vien grib strādāt nekā, un visi domā, visi paldies Dievam, ne, man redz pienākās. Kāpēc? Visas lietas, kas ir ilglaicīgas, ir jānopelna ar smagu darbu. Par to, ka tu atnāc uz darbu, par to tev nekas nav jāmaksā. Tev tas darbiņš ir jāizdara. Un jāizdara pēc labākās sirdsapziņas. Tev, ka tev to vajag. Un tad arī būs tā pašapziņa. Un tad arī drīkst runāt pretī. Protams, ka jārunā pretī. Bet to drīkst tikai tas, kas ir stipri pārliecināts, kas tic. Un kas dara? Mācieties runāt pretī. Neviens tiešām jūs nedrīkst pāri, jūs pateiksiet nē. Bet ļoti bieži nē ir jāpasaka sev pašam. Savam slinkumam. Nu, nevajag līdz pusdienas laikam vaļāties pa gultu. Ja jūs atņemat sev spēku, veselību, enerģiju, gulēt vajag, tik cik vajag. Nu, jo vecāk nākam, jo mēs mazāk guļam, jo jaunībā tomēr diktas miedziņš nāk. Un tad mēs arī guļam. Nu, es gan neesmu nekad līdz pusdienas laikam gulējis, jo tad es esmu beigti. Vienalga, cik man gada 18 vai kā šodien jau cīnījumā pensijas vecumā. Gulēt vajag. Bet ja nenāk miegs, tad lūdzu, lasiet grāmatas, dariet kaut ko. Izdomājiet, ko jūs darīsiet rīt, jo tā dzīve jau ir tik īsa. Bet ja jūs paši sev atņemsiet to odziņu, to interesanti, un tur nevajag naudu, ticiet, man nevajag. Nav ko braukāt pa tāliem kurortiem un nezinu, kur lidot uz otru pasaules galu, kur vajag ļoti daudz naudas. Lūdzu, iepazīstiet Latviju. Kad Latviju esat iepazinuši, iepazīstiet kaimiņus, Igauniju un Lietuvu. Jūs taču nepazīstiet. Un tur nevajag daudz naudas. Un tad pamācieties, kā Lietuvas tirgos. Leiši runā latviski un smaidi ieraugot latviešu. Nu tad, kad Igauņi it kā saka, tagad braucot iepirkties uz Latviju, jā, un tad latviešiem arī jāsāk smaidīt. Tie ir pircēji. Tāpat būs ar turistiem. Smaidiet. Trenēties spoguļu priekšā, ja savādāk jūs nevarat. Nav jāizliekās. Esiet tikai laipni. Jums tas ir iekšā. Bet no tām bailēm, kas jums ir iedvests iepriekšos 50 un šos pēdējos 27, ir tikai baidīt cilvēki. Tikai baidīt. Un kādam, kuram ir licies, ka viņš ir gudrāks un labāks zin, tas mums ir aizvedis par maldu ceļiem. Mēs nekad nebūsim banku paradīze, mēs nekad nebūsim sliņķu zeme, mēs esam zemnieku zeme.
Un tad mums jāiemācās ar to lepoties. Jo ar to ir jālepojas. Nav daudz tādas tautas, kur ir tik daudz zaļo pirkstiņu. Un tur mēs varam nopelnīt maizi. Un pat ar sviestu un desu. Jā, vajag, kas vada. Vajag cilvēks, kuriem ir zināšanas. Mums ir lauksaimniecības akadēmija, mums ir būduri. Mums vēl ir dzīvi cilvēki, kas kaut ko sajēdz no tā visa. Nu tad lūdzu. Un tas tiešām ir interesanti, kad no mazas sēkliņas izauga kaut kas labs. Bet ja šodien siltumnīciņas projektiņš izmaksā 400 eiro, cik dārgi sanāk tomātiņš manā dārzā? Redziet, kur aizpūst tā nauda. Un viņa tas ir tā kā tā bedra, bez dibena. Nu tad tam mums ir jāsaka, nē. Jo šīs naudiņas, un tās ir milzīgi lielas naudiņas, cilvēks nevar uzlikt jumtu, viņam nav tik daudz naudas, lai tik daudz papīrs atmaksātu, un tā ir ļoti liela summa. Tad tas ir jāpārtrauc. Tad mums vajag to sociālu demokrātiju, lai mēs saprastu, ka galvenais šeit ir cilvēks. Ja nav cilvēku, nav Latvijas. Un padomājiet. Un neesiet vienaldzīgi pret citiem. Tad mēs visi būsim līdzvainīgi. Mēs jau esam. Mēs ļāvam tam visam notikt. Mēs neprotestējam. Kad Saeima pieņēma lēmumu apvērt čekas maisu, tad prezidenti uzliek veto. Mēs stāvējām klus. Ah, gan jau kaut kā. Nekā tā nebūs. Un šodien ņemiet vērā katrs vārds, ko jūs pasakat. Katru domu var nostrādāt pēc 5 minūtēm. Dievs sargi jūs. Ja nē, taisiet mutes ciet. Bet galvenais, taisiet mutes ciet tiem, kas dar pāri jums. Mēs uz svētkiem vēl tiksimies. Atā!